Laikus neapturot būvdarbus, Krāslavas novada Dagdā demontēts vēsturisks bruģis, ko līdz šim slēpa padomju laikos uzlieta asfalta kārta. Vēstures liecība tā bruģi kā vērtību, kas pilsētā saglabājama, vērtē vietējie. Kāpēc tomēr notikusi tā demontāža, turklāt bez saskaņošanas ar Nacionālā kultūras mantojuma pārvaldi, steidz skaidrot gan inspektors, gan arī būvnieks un darbu pasūtītājs pašvaldība. Turpina Dinija Iemeļjānova. Mūsdienās par Dagdas senas Latgales mazpilsētas vēsturisko šarmu saglabājies mazliecība. Tāpēc, kad ceļa būvdarbu dēļ pagājušo nedēļu atklāts bruģis, to steidza novērtē daudzi gan klātienē, gan arī sociālajos tīklos. Vēl aizvadītajās brīvdienās šeit Dagdas centrā pavērās skats uz apmēram 60 metru garu bruģa ceļu. Taču nu, no tā vairs nav praktiski nevēsts. Dagda vēsture savotos jau kopš 17. Gadsimta aprakstīta kā tirgotāju un amatnieku miests. Vēl līdz karam šeit apmēram puse iedzīvotāju bijuši ebreji. Ielu, kur zem asfalta kārtas vēl aizvien slēpjas bruģis, te ir daudz, izpētījis vietējais novadpētnieks. Pat ja tur pa to ielu, teiksim, paiet pa šito pirmo, tad redzams, ka tie akmeņi uz tevi skatās, kā vēstures liecības. Vienkārši viņus laikam pa laikam ar to asfalta plāksti arī atkal aizver līdz nākošajai reizei. Nu jau kādu laiku norit Daugavpils ielas remontdarbi, kas paredz atjaunot ceļa segumu asfaltu. Būvnieki apgalvo, ka arī projektā nesot norādīts, ka zem tā ir bruģis. Tomēr tagad tas vairs Daugavpils ielā neatrodas. Tas demontēts. Akmeņi sakrauti privātīpaši pilsētas novārtē. Bruģis jāsaka ir izcils. Jā, viņš ir tādām pat kā apstrādātām malām. Cik mēs redzam, ka viņi te atvesti ar visām smiltīm, tad tas darīts lielā steigā, protams. Jā. Un viss sagās vienā kaudzē, bet nu, tad jau viņš būs vienkārši jāsēž kādam un jātīra un jāsakārto, protams. Inspektori skaidro, ka par notikušo viņiem ziņojuši vietējie. Pēcāk viņa sazinājusies arī ar Krāslavas novada domes būvvaldi un šodien ieplānojusi bruģi apsekot, bet kā izrādījies, ieradušās par vēlu. Atklājoties kultūra vēsturiskām vērtībām, darbi bija momentā jāpārtrauc un mums jāziņo. Kas netika izdarīts? Ja ir radušās aizdomas, tad tā atbildība ir visdrīzāk nu, pasūtītājiem vai būvuzraugam vai arī darbu vadītājiem, bet nu, ja darbu vadītājiem nav pārliecības, ka tas ir vēsturiski bruģis, tad viņš nevienā brīdī darbus neapturēs. Būvnieks skatās pēc dokumentiem, sazinās ar pasūtītāju, bet līdz brīdim, kamēr mums nav dokumenta kaut kāda no pieminekļu aizsardzības inspekcijas, ka te ir vēsturiskais objekts vai ka darbi ir jāaptur, darbi turpinājās. Nacionālajā kultūras mantojuma pārvaldē precizē, ka šajā gadījumā sots atbildīgajiem netiks piemērots. Par pietiekumu rīcību tiek uzskatīts tas, ka darbi šobrīd ir apturēti. Kā arī gūta pārliecība, bruģis pilsētā atgriezīsies, tikai visdrīzāk citā vietā. Vienlaikus kultūras mantojuma sargi pauš nožēlu par to, ka pašvaldība nav spējusi darbus apturēt laicīgi. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.